Podcasts Mazliet nenopietni. Esiet sveicināti otrajā podkasta Mazliet nenopietni epizodē. Šoreiz pie mums ciemos būs MSŽ, jeb Mēdīju studijas un žurnālistikas 3. kursa, mana personīga kursa biedrene Ieva Jomerte. Čau, Ieva! Čau! Un, protams, mēs nevaram aizmirst arī par mūsu podkasta un projekta galvenajiem sponsoriem Valmiera muiža. Dita, pārņem latiņu. Jā, iepazināmies jau ar Ievu, ka Ieva studē žurnālistiku, kā arī iepriekšējās epizodes mūsu viesis Anija. Mācās 3. kursā, ko, man liekas, arī jau tu pateici. Un par tevi mēs drusciņi tā, kā es izvēlēju, teiksim, godīgi, tev patīk ceļošana. Nezinu, no kurienes nāc, bet to mēs noskaidrosim to, vai arī tu savā veidā ceļo uz Valmieru. Un tev patīk braukt ar riteni. Un tev patīk izkāpt no komforta zonas. Par to noteikti arī parunāsim, jo es pieņemu, ka žurnālistika ir pietiekami dažāda, kurā ir iespēja izkāpt no komforta zonas. Es pat drīzāk teiktu, ka neviena ir iespēja, bet būsi spiests. Jā, tas taisnība. Ja tās situācijas man skatīties visāds. Bet jājautā virzoties tātad, kā jūs minēju par to tavu ceļošanu, tu pastāsti, no kurienes tu nāc, ko tu esi varbūt mācījusies iepriekš un šām lietiņām. Es nāku no Tukuma, kas nav diezko tuvu Valmierai. Ceļošana. Katrs brīvdienas ceļo līdz savai mājai, atpakaļ, ja es gribu. Un, Cik ilgs brauciens ir no Tukuma uz Valmieru? Sēķina ar autobusu un no mājas līdz autobusam. Kopā sanāk 4 stundas. Jā, apmēram. Mēs jau pagājušajā epizodē noskaidrojām, ka visiem ilgi jābrauc, bet droši vien. Jā, visātrāk 2 stundas. Jā, laimīgi, jā. Pirms tam, ko es mācījos dārzkopību. Es gāju tehnikumā Bulduros, Buldur dārzkopības tehnikumā. Mācījos tur 4 gadus, jo man saista dārzkopība un daba un es nezinu, viss, kas par un ap dārziņiem un puķiem. Vai tā interese tev arī joprojām ir tik dedzīga brīvajā laikā pa dārziem rušinies vai kaut ko tādu? Kas aizrodas mājās, jā. Man liekas, varētu teikt, ka neatliek, ja es dzīvoju laukos. Tad tev tāpat ir tāda spiesta lieta jāstrādā. Viens mums tā ir tā kā spiesta lieta, no otras puses liekas, ka tas vienkārši ir mans hobijs. Tā kā tas vienmēr man paliks, man liekas, arī, ja es pat iegādāšos māju. Dari to, ko tu mīli un mīli to, ko tu dari. Bet no kurienes tā žurnālistika iznāca? Jā. No dārzs. Uzreki dārzā vienā vakarā. Jā, vienā vakarā paņēmu uzreki, jums žurnāls labi. Bet es izdomāju, ka kaut kur sociālos tīklos uzraku, kad ir tāda ēnošanas diena Vidzemes augstskolā. Un tad es izdomāju ēnot tieši žurnālistiku, es nezinu kādā sakrā. Bet sapratu, ka man patīk rakstīt, man patīk, ikdienā rakstīt dzejoļus, tagad gan tas ir mazliet pārtraukts, iedvesmu pazuda, teiksim tā, un sapratu, ka man kaut kā patīk kaut kas rakstīt. Un tas es domāju, žurnālistikieši ēnot, un tā es atbraucu šeieni, pirmo reizi Valmierā, vispār neko nezinu, satieku kaut kādu cilvēku, viņš man sāk stāstīt par Vidzemes augstskolu vai ekskursijās, un pabijām arī, ja nešaubos, debešu klubā. Tā kā man ļoti patīk tā atmosfēra, un tad es sapratu, ka šī ir tā vieta. Diezgan tālu. Mans brālēns šeit ir mācījies, ko es uzzināju tikai pēc tam. Un, nezinu, kaut kā vispār nāk no Vidzemes, tāpēc arī varbūt pievelk šī pusi. Tas arī bija tas iemesls, kāpēc tu izvēlējies to. Kāpēc tā Vidzeme, jā. Vecāks sāk šajā pusē, un tad tā. Arī to, ka tas pats novads 4 stundas vienlaiks jābrauc. Latvija lielākā nekā liekas. Rīga man nebija prioritāte, tāpēc arī. Bet mērķis vispār bija, studēt kaut ko? Studēt bija noteikti, studēt bija 100%. Skatījos RTU, bet tur man neuzrunāja. Skatījos, tomēr, dārzkopību varbūt turpināšu. Sapratu, ka nē, jo tur māca pilnīgi gandrīz visu to pašu, tikai mazliet padziļinātāk. Es domāju, mācīties visu atkal no jauna. Es sapratu, ka man tam nav jēgas, un es domāju, mācīšos kaut ko citu. Un tad kaut kā nonāca pēc uzrakšanas internetā, ēnošanas studenti, tas arī notika. Bet labi, tad pirmais iespējas bija
arī, kad tu atbrauc ēnot to studentu. Bet tas ir viens, ko tas arī tu mazliet citādāk to redzi, jo es arī atceros, kā man tas bija jau iepriekšējā epizodē, tieši arī teicu par to, ka es atbraucu un man šķita, ka, ir. Viss ir īstenībā ļoti interesanti tāda atklāsme par to, ka, tas teiks, ja tu atbrauc, piemēram, ēnot to studentu, ka, tev ir tāds, tu pasties, kas tur ir, un tev ir tāds, šī ir īstā vieta. Vienkārši kaut kā tāda maģija nostrādā. Bet tu jau kaut ko zināji, bet tad, kad tu atnāci mācīties, kas bija tāds, tu, teiksim, savēlko pirmos mēnešus kopā, kas bija tas, tavs rezumē, pirmais iespējas? Par Vidzemes augstskolu visu. Par Vidzemes augstskolu man saka, vēl projām, arī pirmajā kursā, arī otrajā, un tagad arī man patīk tā aura, ka šeit ir tā sajūta, ka tu esi foršā vietā. Ka tevi nemet ārā, ka ar tevi runā jebkurš, ka tu vari sazināties ar jebkuru, kurš nāk garām. Visiem rūp. Jā, tu rūpi. Nav tā, ka tu esi vienkārši šeit ķeksīšu pēc. Tas kaut kā palicis vēl projām. Tādā pirmajā kursā es vispār nesapratu. Tiešām gribu mācīties. Visi biedē ar radošo bet akadēmisko rakstīju, visi biedē ar vēl kaut kādiem darbiem. Iesvētības bija briesmīgas. Likās, kāpēc es šeit esmu? Tas bija tik traki, man tieši patika. Iesvētības ir tas, kas tev visvairāk izgāja, palika atmiņā no tiem pirmiem mēnešiem. Bet tas varbūt man nepatīk, ka man ir pazemo. Tas man nepatīk. Tas vienīgais mīnus šajā, atnākot šajien. Pārējais viss ir tāds pieņemams. Bet tur jau tā nebija tā kā tīša tieši tevis pazemošana. Nē, bet tradīcija. Tā tas ir, es to pieņemu vienkārši, ka tā tas ir. Tas ir pareizi. Tas jau nav nekas jauns, man liekas. Tas viss tāds, loģiski, ka tieši par tām iesvētībām tie viedokļi dalās un kā to katrs uztver, bet pa lielam jau tādas, kādas viņas ir šeit, tādas viņas ir jebkurā citā augstskolā, un ja mēs patinām apakaļ, mēs esam pabeiguši laikā, ka mūsu vidusskolas iesvētības, manā, tiek mācīties vidusskolā, jūs abi divi gan tehnikumos, bet varbūt jums tur arī bija iesvētības, ka tajā laikā sākās tas, ka nedrīkst neko skolā tādu darīt, bet tas bija tieši vairāk pat veltīts to, ka, viss ir nepilngadīgi un tā, bet, tomēr tu atnāc augstskolu, tu pats esi par visu atbildīgs. Es zinu, man, piemēram, no iesvētībām bija ļoti, ļoti tāda forša pieredze, ka, visas tās parastās padarīšanas un kas tur ir, bet man bija situācija, kas bija izdūris Auskaru, kurš diezgan slikti dzija, viņš tieši augšā skrimslī bija izdūrts, un es zināju to, ka man nedrīkst neko uz galvas liet, jo ārā ir augsts, ir vējš un viss tam līdzīgi. Un bija tik forši, ka to zināja mūsu krustcēki, ka man to nedrīkst darīt, jo loģiski, pēc tam, ja man tur kaut kas reāls aizies grīstē, būs slikti, to zināja viņi, un arī katrā punktā viņi teica, ka šitai meitenei nelējam uz galvas. Un viņi pat arī vienkārši skatījās, vai tiešām man viss ir kārtībā, jo man bija plāksnes, es skatījos, vai viņš ar vienu tur ir. Un man patikās tas, ka tu pats vari izvēlēties, un neviens tev var nekad nekur negrūdīs. Tu esi pieaugušs cilvēks, un visi pieauguši cilvēki. Un, tas man patikās. Un varbūt tāpēc, ka man bija tā pieredze tik laba, man nevienā mirklī neliekas, ka tas tā. Es īstenībā arī piekrītu, jo man ar visu to, ka, protams, tur būs varbūt tādas netīrāka lieta vai ārpus komforta zona, bet man tieši liekas, ka, ja piedalās tādās lietās un to izbauda, tad vēlāk būs labi, jo tie pirmie jau sapazīstas ar kursabiedriem, ar krustēviem, krustvecākiem. Un citiem vēl ko. Jā, studentiem, un tu uzreiz esi tajā sulā, tajā studiju procesā, savādāk varbūt tu tur ilgāk kādu iepazīsi. Ne, pēc tādas iepazīšanās, aspekti ir ļoti pozitīvi. Jūs visi esat kopā vienkārši it kā nelaimīgā situācijā. Bet tieši tas ir tas, kas visus saved kopā, visi uz tā kuģa. Un tu redzi, ka kāds paslīd kaut kur, un tu viņam ej palīgā un pietur, viņus vienkārši kļūstiet. Man liekas, ka tas bija, mēs gan personīgi, gan kursā varbūt vairāk saliedējāmies tieši otrajā kursā, ka mēs gatavojamies iesvētībām jūsu sanāk. mēs tajā dienā mēs gatavojāmies, visu pirkām, kas ir nepieciešams, un mēs vienkārši palikām ļoti tuvu. Bet man liekas, jau tad mēs arī, jo mēs bijām kopā pirms tās, teiksim, vakara daļas, un gan pēc tam mēs bijām visi kopā, un vienkārši tās
un īstenībā ļoti labi bija redzams tas, ka tie, kas mēs bijām uz tiem iesvētībām aizgājām, ka mēs arī esam tie, kas, kāds arī aizgāja vispār prom no Auskolas, bet tie, kas mēs esam palikuši, mēs arī bijām tie, kas gāja uz tiem pasākumiem. Lielākoties mums arī īstenībā. Mums labi piedalījās, tiešām. Mēs bijām vēl tādi, man liekas, tieši mūsu gads tāds pēdējie, ne tieši mūsu kurs, bet tas gads, kad bija tie studenti ļoti aktīvi, bet, tad Covid. Jums jau sanāca Mums sanāca pirmais mācību gada puse vēl klātienē, tad sākās un joprojām tā jautājuma situācijas, bet, kā labāk paliek. Jā, jūs bišķiņ kaut kādu iespēju atgriezties. Tas ir tas, ka varbūt arī, nezinu, es esmu izbaudījis to, ka mēs, labi, gadu ar pusi varējām tā no sirds vienkārši baudīt to studentu dzīvi bez nekādiem ierobežojumiem un stāvis, un tad arī savā ziņā ir kaut ko vajadzēja. Bet to mēs esam noklausīties iepriekšējā epizodē ar Anni. Tas arī, un viens, ko es domāju, ir tas, ka tieši, kā mūsu gadījumā mazāk bija tās klātienes lekcijas, un tad Covid, tad tu sākumā, daudzi tur varbūt, tīpaši sākums nepievērš uzmanību vai neklausas, un tieši, kad ir Covid, tad tu tikai sāc novērtēt, cik ļoti tu gribi atpakaļ tajā skolā un klātienē, un Ieva arī, cik es zinu no mūsu kursa, esi vis tāda aktīvākā par klātieni, tā ka socializācija ir sava loma. Turpinam. Tu teici pie iesvētībām kaut kādu vēl no tiem pirmajiem pasākumiem, kas tev palikuši? Kokteļu vakar? Sauc, kā tu vēlies? Kas tev palika atmiņā? Lielais jautājums ir tieši par to. Noteikti tā izģērbšanās bija briesmīgākais, kad bija redzējis un piedzīvojis. Es būtu zinājusi, bet paņēmu savu šalli, mēteli, uzvilkus un vēl kaut ko. Es arī biju pārsteigts par tā. Varam pačukstēt, ka tagad tā vairāk nav? Nē, tur arī nebija. Es nezinu, vai žēl. Lai skatīt, tu tikko teici, ka brīvs. Tev nav žēl. Man ir žēl. Jā, tas ir tā, bet tu iepazīsti cilvēkus. Es gribēju teikt, lai skatītājs saprast, kas tur notiek. Tas vienkārši bija, mums tāds notikums arī viens no pirmajiem, kad iestājas Vidzemes augstskolā. Tur bija pie vienkārši no drēbēm jāsasien tāda kā virve, un tam, kuriem kursam ir garākā, tie uzvarē. Tāpēc tur bija cilvēki. Mēs vien neuzvarējām, jo mēs bijām maz. Mēs bijām mazākā citu kursu. Protams, mēs nebijām tur nepārprotēt pilnīgi kaili, jo tehniski tad arī pludmalē tu to redzēsi to pašu, ko tur, tā ka nebija nemaz cik treki. Kā jau iepriekš par iesvētībām minēju, arī gribu par šito minēt, ka viss ir tavās iespējās. Es paliku apģērbta. Jā, es nebiju tā, ka es neko tajā visā virvē neiedevu, bet es vienkārši atradu veidu, kā es varu palikt apģērbta. Man nav jāsadzās tur, es nezinu, zāle nav jāliek priekš. Es biju apģērbta. Un mēs, kam varbūt bijām bišķiņi kaut ko padzirdējuši iepriekš, un man kursabiedrene, kur bija pie manis tajā dienā, jo, mums ir tās divas kopmītnes, un viens ir vienkārši tuvāk pie tai vietai, es viņai iedevu šāli, es viņai iedevu jaku, jo mēs bijām padzirdējuši, bet es uzskatu, ka vispār mediju studijas un žurnālistikas studenti nekad necīnās par tām uzvarām, un mēs esam ļoti principāli, jo mēs toreiz arī principu pēc, mēs ziedojam kaut kādas lietas tajā garajā virvē, bet mums bija tāds tā kā pietiek. Lai tie pārējie skrien un tur izģērbjās, mēs paskatīsimies, papētīsim situāciju, kā izskatās. Un kaut kas arī tev patika, sākuma pasākumā, kokteļu vakars. Man patīk 1. septembris Tārbatas ielā. Tas bija kaut kas tāds, varbūt bērnišķīgs. Mēs spēlējām, iepazināmies, bet tas likās ok. Kokteļu vakars bija interesants. Varbūt mazliet pārāk ilgs, kaut kā tur ilgi. Mums bija jāgaida rindā, un kaut kas tur bija tā, ka mēs tur sēdējām un bijām noguruši. Bet pats tas koncepts man patika. Un arī tā naudas vākšana. Tas bija labs, tas bija rītīgi. Un tā dejošana, kā to dziesmu sauca. Mums vajadzēja uz pirmo, taču dejot. Mēs varam iesākt no vienas puses par to dejošanu. Tā ir tradīcija, ka visi pirmie kursi 1. septembrī, kad ir oficiāls pirmais dienas pārstāvs, satiekas 31. augustā vai arī 1. septembris, kā tur sanāk, satiekas pirmkursnieki, viņi
sapazīstās ar saviem kursa biedriem, spēlē dažādas spēles, un kopā visi pirmkursnieki mācās dejot, kur tad viņi atradīs pārējiem kursiem. Tas bija tas, kas bija ar to dejošanu, ko Kaspars mums te dziedāja. Tas ir visā Latvijā vai tikai Vidzemes augstskolā? Tas ir Vidzemes augstskolā. Man liekas, tas ir tradīcija. Nu, Vidzemes augstskolā tradīcija. Bet kokteļu vakar princips. Pastāstīt, kas jums man pastāstīt? Nē, es droši varu, jā. Tad kokteļu vakars bija arī. Man patika tas notikums. Tur bija tā, ka bija sadalīti visi cilvēki tā kā garā rindā pa vienam, un lai speciāli nebūtu tā, ka draugi nāktu ar draugiem, katru pa 8 skaitījās, un tad visi pirmie komandā un tā līdz 8, un tad vajadzēja iet uz veikalu, parasti tas bija tuvākais. Vajadzēja katrai komandai iemest no sevis, man liekas, 2 eiro vai kaut kas tāds. Cik gribēja? Nu jā, bet bija tas minimālais, laikam, nosacījums, un lai no 8, jo tad cilvēki reiz 2 ir 16 eiro budžets, un ar to ir jāiet uz veikalu kaut kādu, un tur bija noteikumi, ka vajadzēja, laikam, 3 alkoholiskos dzērienus, un tad, pats galvenais bija tēmas katram, tur bija kaut kam vai nu lieldienas vai kaut kas tāds, un tad kaut kā mēģini ar lieldienu tematiku savu dzērienu pasniegt. Un tad bija, protams, vecākā kursa studenti, kuri pēc, man liekas, 3 kritērijiem kritizē dzērienus. Pirmkārt, garša logiski, otrkārt, tas, kā tu prezentē, kā viņš ir pasniegts, un trešais stiprums, ka tik nebija. Nē, man liekas, ka es neesmu pārliecināta šeit. Vispār, man liekas, ka viss, ko mēs stāstam, tas var tik ļoti mainīties, ka tas bija tā vienkārši ieskicējama. Un tās tēmas visdrīzāk arī tādas nebūs, bet man liekas, ka, nu jā, gan kā izskaties pēc kokteils, kā viņš tiek pasniegts, un tad arī atsevišķas priekšnesums, kā tu viņu prezentē. Visi dzēra, visi kokteļus, un es atceros, mūsu vispār bija milzīgā kastrolī sataisīts, un tad tur viens otram dot, es jau dabūju viņu atpakaļ. Tagad Covid laikā mēs teiktu tik ļoti... Lietas, ko varēja studenti izbaudīt pirms Covid. Aptuveni, jā. Jā, mēs te sākām arī, tāpat tās, ka iepriekšējā reizē sākām pirms ar jautro daļu ar to, ko mēs darām studijās. Un tad, teiksim, tagad mēs mazliet parunāsim par to, ka mēs ne tikai izklaidējamies, bet mēs arī mācāmies, protams, jo ko te mēs atnākam dēļ augstskolu, nu, īsumā gaņam kā kurš, bet teorētiski mācīties. Ātri atkārtošos par to, ka mediju studijas un žurnālistikas ir 4 gadu programma. Un uz šo te nākamo gadu, kas sanāk ir 2022. gadā, rudens semestrs ir pieejams 17 budžeta vietas, kas ir tāda svarīga lieta. Bet, protams, arī ir maksas vietas, bet šīs visas lietas sīkāk var izpētīt augstskolas mājaslapā, kas ir va.lv. Jā, un tad tur var apstīt gan prasības, viss, kas ir un visādi šādas lietas. Bet, Ieva, jautājums tev par, teiksim, savalkot kopā, tev jau ir pagājuši 3 gadi, un labi, tagad ir tas 3. gada 2. puse. Kaut kādā kopsavilkumā no studiju kursiem, kas tev ir paticis, kas varbūt ir bijis izaicinošāks, grūtāks, kas tev ir sagādājis, un jā, kaut kā tā pastāstīt, ko tu esi mācīsies un kas tev palicis atmiņā? Visvairāk un tāds pozitīvākais man palicis atmiņā ir reklāmas kurs. Man rītīgi patika, ka mums bija jāveido gan vizuālā, audio, gan arī nešaubos tāds plakāts, veidi reklāma. Un tad mēs prezentējām, aizmirst, kā viņu sauc lektoru. Renāta Cāne. Jā, Renāta Cānei. Un es nezinu, man likās, viņai patika, mums pašiem patika. Mēs tur visi nakti vēl nosēdējām pirms tā kā prezentēšanas. Ko īsti kādu balsi, kas tur ierunāja 10 vai 15 reizes savu balsi, lai mums tur būtu tā reklāma. Kas beigās bija produkts, kur jūs reklamējāt? Mēs reklamējām ekograudus, tā kā graudus, jo man tēti vienkārši viņš audzēja graudus, un tad mēs izdomājām, ka varētu vienkārši uztaisīt to reklāmu, kas cits nenāca prātā. Ka tas man arī tiek patiktas kurs. Tas tāds praktiskais īstenībā vairāk. Jā, es pie tā reklāmas kursa varu pastāstīt, kā mums gāja. Man arī tas kurs ļoti patikās. Mums beigās izvērtās tāds mazs piedzīvojums. Es taisīju reklāmu kopā ar mūsu iepriekšējās epizodes viesi. Ļoti daudz atcaucas. Lai zinātu, kurš tas ir, ejiet un skatieties. Taisnība. Un tā kā es nāku no Bauskas puses un precīzāk dzīvoju Pilsrundālē, kur ir tāda, interesanta vieta kā Rundāls pils. Nezinu, daudz pārstāv nezinu, kas tā pa vietu ir, bet, Nezināt, Rundāls pils, es domāju. Beidz. Tagad ir tā jokojas. Es ceru, ka visi ir Rundāls pils. Bet jā, mēs tā reklāmu filmējam Rundāls pilī un mūsu
produkts bija iespēja, ka tu aizbrauc tur apskatīt Runāls pilsētu, ka tu vari saģērbties tērpos. Šāds pakalpojums īsti nav pieejams, bet teorētiski, ja labi gribi, tur vienmēr viss var sarunāt, un mēs filmējam to. Un tad es atceros, ka mums bija tāda diezgan aktīva nedēļa Valmierā, un visādi pasākumi, dzimšanas dienas, visu kaut kam lekcijas, piekdienas vakarā vai vēl. Mēs bijām ar Anniju tieši plānojuši braukt uz manu pusi. Otrā galā atkal kaut kādas pasēdēšanas, jo, taču brauc ceļojumā uz Rundāls pilu, Rundālu vispār Bauskas pusi, tad, taču nevar tāpat sabraukt. Un tad, jā, mums sanāca, tāds 2 dienas, vienu dienu sākām ar atpūtu un tad strādājām, un tad arī sarunājām manu kaut kādu draugu, kurš mums palīdzēs piedalīties, jo mēs tur ieģērbām Aniju lielajā smukajā kleitā, to manu draugu arī ieģērbām rokoko stila drēbēs, un tad viņi staigāja pa to Rundāls pilu, un tad tur dejoja, un ko tik vēl nedarīja, un tad tāds vesels brauciens sanāca. Un tad, jā, man liekas, ka pasniedzēja patika. Interesanti. Jebkurā gadījumā tas process vispār, kad tu izdomā to ideju, ka tu brauc kaut ko un kaut ko dari un filmē un fotografē un arī tās visas audio ierakstīšanas, reklāmas balsī un viss tās, Man personīgi arī patika reklāmas kurs, arī pabeidz ar 10, un mēs gan reklamējam Red Bull, un nevien mēs, bet gan pati pasniedzēja, un pārējie bija ļoti pārsteigti par mūsu rezultātu. Mēs bijām pārsteigti. Tas, jā, žēl, ka podkāstu Jēgeri, protams, būtu audio, bet tā, labprāt, es arī padalītos ar kaut kādām bildītēm, jo tas bija amizanti. Tas, kā es pats arī nebiju redzējis to pašu procesu, cik ļoti, jo mums arī paveicās, ka mūsu grupā bija tāds jau pieredzējušāks fotogrāfs, un man pašam vēl kā tajā, es biju uz jūs ar fotografēšanu un redzēt, kā tur reāli cilvēks uz asfalta guļ un ko tur dara, lai dabūtu bildi un aplēja ar ūdeni, kā lai slāpj dramatiskumu un avenītes izmetētas pa asfaltu. Tas bija amizanti. Un izņemot reklāmas kursu. Man vairāk vispār patīk tie praktiskie vispār kursi. Protams, teorija arī ir jāmācās, piemēram, kā, mēdīja ētika vai tas vienkārši ir nepieciešams. Bet vēl, kas man tāds ļoti patika, bija radiožurnālistika, kur varēja izmēģināt savu balsi. Tas bija arī labs, ka gan ierunāt ziņas, gan arī sporta žurnālistika arī īsumā bija, kur varējām izmēģināt komentēt basketbola video, piemēram, kā komentētājs, vai nolasīt tieši sporta ziņas, tieši audio formātā. Tas man arī ļoti patīk. Un tieši interesants fakts, ka radiožurnālistika bija kurs, kas man personīgi tādu padziļinātu interesi lika darīt tieši podkastos. Tur mēs izmēģinājām. Tieši es biju ar tevi grupā, un mēs paņēmām uz podkastu Edgaru Frešu, tas tāds latviešu influenceris, un pēc stāvot, it īpaši kā komplimenti arī atkal gan darbu un visu, un pašam bija interesi, un tas palielam bez tā kursa varbūt mēs pašlaik šeit nesēdētu. Tāpēc, jā, tās zināšanas, ko tu iegūsti un ko tu izdari, ka pirmkārt jau tā, ka tas arī praktiski, ne tikai, ka mums pastāstīja, kā strādā radio un kā taisīt podkāstus, pieņemsim, bet arī, ka mēs pirmkārt to darījām jau. Tā tad ir kaut kāda šī pieredze tam, ko mēs darījām, un tad beigās jau tas var realizēties kaut kā neatkarīgi no tā, ka tev neviens par to atzīmi neliek. Ka tu vienkārši to dari, jo tu kaut kādas zināšanas tev ir, un tev pašiem ir interesanti, un viss šīs te lietas. Nē, bet, piemēram, būtu tikai teorija jāmācās. Es šeit nebūtu. Teiktu godīgi, šie praktiskie kursi tev pats ir uz augšu. Tu redzi savu novērtējumu, tu redzi, ko tu spēji izdarīt. Un tā kā, piemēram, radiožurnālistikā pasaka tev lektors, tev ir laba balss, ej runā. Tad ir tāds, ok, man ir potenciāls, esmu gatavs vēl izmācīties un iet un darīt. Es argumentēju vispār par to, ka, manuprāt, vismaz personīgi plikā teorijā bez praktiskumā ir par lielam bezjēdzīgi. Es pateiktu, jo tu varbūt zubrējies, jā, tur naktis neguli, tad dabū labu atzīmi, bet pēc tam, ja tu to neliksi lietā, tev ātri tas viss nomainīsies ar jaunu materiālu, kuru tu zubrē. Es labāk naktis neguli un montēju video. Paveltī ir teiciens labāk vienu reizi parādi nekā 9 reizes atkārt, un es piekrītu, jā. Un tad ir bijis arī kaut kas izaicinošs no kursiem? Kā tu nē? Ir buhalts. Medija eksāmens. Tas vienmēr ir izaicinoši, ka tev ir eksāmens, jo pārsvarā mums jau ir noslēguma darbi.
Tas eksāmens vispār. Es pat nezinu, kas mums iepriekšējais kursos gan jau bija. Katru gadu kaut kas izaicinājums. Es gribēju teikt, man liekas, tur drīzāk bija tas, ka tas bija viss tāds nesenākais. Jā, nesenākais. Man liekas, no grūtākajiem arī tā. Politika bija un tas, vienmēr pēdējie, kas ir tādi visgrūtākie, ko tu atceries, ir gada projekti. Tas, kas, ka tev ir jāsēž, tev ir jāraksta. Dita jau var teikt, ka gada projekti nav nekas to, ko tagad. Nē, es īstenībā teiktu, ka tas ir tas pats. Respektīvi, īstenībā mēs vienmēr pateiktu par gada projektu, ka gada projekts tas ir, pirmkārt, viņu vajadzētu saukt, teiksim, plašāk zinām, kā kursa darbs, lai saprastu citās vietās. Arī tas ir viens, kā to varētu saukt, un man liekas, salīdzinājumā pieņemsim ar tādu vidusskolu, tad to varētu saukt tas zinātnes pētnieciskais darbs. Jā, ZPD. Tas ir ZPD. Un tādā veidā to sasaistot, un tas bakalaurs jau arī viens ZPD arī ir. Tikai vienkārši, ja tev, nezinu, vajadzēja veikt intervijas savam pētījumam, tu viņas veici, es veicu iepriekš 8, tad tagad man vajag 16. Jā. Tā, vienkārši apjomīgāks, bet nekas jau jauns, un tas laika posms, kad tu viņu taisi to darbu, man personīgi tas ir, es to sāku darīt septembrī, un man ir jānodod mājā darbs. Bet atkal ar visu to, ka tie kursa darbi / gada projekti ir tas, par ko daudzi sūdzas, tas tieši, man liekas, kārtējs pluss, ka viņi ir tik bieži, kā mēs pagājušajā epizodē runājām par praksēm, ka šeit arī ir tik daudz viņu, ka līdz tu nonāks pie bakalaura, tu jau tajā jutīsies konfidenti, mērķi un viegli. Jo, ja būtu mazāk to kursa darbu vai vispār neviena, tad būtu uzreiz kostus. Jā, tā reāli arī ir. Tas noteikti ir tas, ka tu vienkārši visu laiku tevi audzina pie kaut kā. Jā, mēģina pieredzināt. Bet pie tiem izaicinošiem kursiem mēs apgūstam ne tikai, teiksim, tos kursus, kas būtu žurnālistam vajadzīgs, bet ir tādi izvēles kursi. Brīnišķīga lieta. Jā, es izvēlējos arī diezgan interesantu kursu, ko mēs ar Viktoriju izvēlējāmies savu kursu biedreni loģistiku. Kas skan vienkārši tāds, wow, loģistika, ko tur varētu mācīt? Mums ir tāds, 2 kredītpunkti, labi, ejam. Un mēs aizgājām un mēs mācījāmies par vilcieniem. Par vilcieniem, kāda ir vilcieni, kādas ir lidmašīnas, ko viņas pārvadā. Par kravām mēs mācījāmies. Un tad domājam, kāpēc, piemēram, Liepājas bāzē nepienāk tik daudz kuģi, vai kas ir tas, kā tā sistēma aiziet līdz Krievijai, kā tiek nogādāts. Tāda loģistikas ir kā jautājumi, bet likās mums tāds, kāpēc mums mācīs vispār par kaut kādiem vilcieniem. Bet ironiski, ka tieši tagad mēs apgūstam politekonomiju, kur ir arī diezgan starptautiskas attiecības. Arī, jā, bet tur tieši uz pārvadājumiem, uz tādu loģistikas tādiem. Izklausīs man ļoti interesanti, kāpēc man tās kurs nekur neparādījās. Bet pēc tam es sapratu, ka viņš tomēr noderēja. Sākumā tiešām likās tāds kaut kāds sviests. Jūs nesat pamanījuši tādu lietu, ka vienmēr saka, es bieži esmu dzirdējis, kad kaut ko paņem, tad vienmēr tāds, šis tā un tā. Bet, kad kāds cits apraksta, tad vienmēr, es to gribēju, un tad tas tam, es to gribēju. Es vajag gribu to, ko nepaņēmu. Tas arī ir tāds. Es nenožēloju, nav tā, ka es nožēloju. Tīri interesants bija. Kopā ar mehatroniku, man liekas, ja nešaubos. Izklausās interesanti. Es arī vēlos piebilst par tiem izaicinošiem kursiem, ka, nezinu, tas ir kaut kāds stereotips no vienas puses, kas ir iegājis par to, ka žurnālistam matemātiku nevajag. Tas ir nevajag daudz. Tas tiešām tā arī ir. Tev pietiek kalkulātoru un plus tik, pa lielam. Ko tu saskaitīsi? Tu nezini, ko saskaitīt. Jā, es gribēju teikt, ka, protams, es nezinu, vai tu ļaušu pabeigt domu, bet ātri iespraudīšies, ka man liekas, ka matemātiku vienalga, kas tas ir vajag, jo tā ir arī kaut kur mazāk un kaut kur vairāk vienkārši. Lai tu vienkārši varētu. Bet, protams, nevajag tev tur doktoru. Mums nav augstākā matemātika, par ko es ļoti arī priecājos. Kas ir arī daudziem iemesls, kādēļ. Kāpēc nāk žurnālistiku mācīties? Bet mums bija kursā finanšu vadības pamati, laikam, vai kaut kas tam līdzīgs. Izklausot notiem, tas bija pie biznesa vadības studentiem arī un turismu, man liekas, arī studentiem. Un mēs tur bijām visas 4 kursa biedrenes, ko mēs draudzējāmies. Mēs viņus visus paņēmām un domājām, kā būs, tā būs. Un
Nu, labi, man matemātika personīgi tik traki negāja. Labs bija tas, ka mums visu laiku vajadzēja Excelī strādāt. Tas nozīmē, ka tur tikai vajag formulas rakstīt. Bet šobrīd, rezumē no tā visa kursa, mēs tur visu kaut ko mācījāmies. Rezumē ir tas, ka es māku strādāt beidzot ar Excel. Tas ir labi. Kas ir it kā tev liekas, priekš kam tur kaut kāds murgs, kaut kas, to, ko es vispār negribu, vienkārši vajag kaut ko paņemt. Bet iznākumā es māku strādāt ar Excel. Un es arī agrāk domāju, kur tad priekš kam man Excel, kur tad es viņu izmantošu? Kā tad? Es tagad vienkārši pati kaut ko man vajag. Es nezinu, tos finanšu plānus, parastos vienkārši tikas katru mēnesi. Es tur pat Excelī taisu. Es to varētu nerakstīt Excelī, es to varētu rakstīt, nezinu, piezīmēs telefonā, bet es to rakstu Excelī. Visu uzreiz forši saskaitu kopā un vienkārši tādas zināšanas vienkārši pat ikdienā nodara. Vai tad jums nebija informātikas, jo man liekas, tas Microsoft Office pakotnes lietojuma programmas iemāca, jo darba tirgu tas noteikti visur būs, ar kur saskarsties. Nē, nu kā augstskolā mums tās nebija? Nē, augstskolā nē, bet man bija gan pamatskolā, gan vidusskolā. Nu informātikā tāda jau kurs bija, bet ja tu vidusskolā, es neatceros, kad tas beidzās, bet tur centies ātrāk no tā tikt vaļā. Un tu par to nedomā? Tad... Man Excel, man arī tieši tāda pat. Tā kā es viņu neizmantoju. Jā, bet... Nē, laikam jāpiebilst, ka es tehnikumā studēju pirms tam programmēšanu, kas laikam ieskaidro to manu uzsvaru. Tas kaut ko maina, jā, Gaspar, tas maina. Tāpēc prieks iepazīt studentus, lai redzētu citus. Katram ir tā sava iepriekšējā pieredze vienkārši uz visu. Jā, mēs parunājam par to teorētisko pusi, atkal atgriezāmies, bet jau pārējāt atkal uz kaut ko mazliet jaukāku, bet joprojām uz teorijas pusi, bet kas ir praktiskās lietas, kā mēs runājam, kad augstskolā mums ļoti daudz praktiskās lietas, un mums ir tā foršā iespēja, kas sniegta katru gadu iziet prakses. Vari pastāstīt par savām praksēm, kur tu esi gājis prakses un kaut kādas, jā. Jā, es varu pastāstīt, kā es piepildīju savu pirmo sapni šeit. Būdam. Godīgi grūti saprast, vai tas ir sarkasms. Nē, tas nav sarkasms. Tiešām es piepildīju savu sapni. Es attiksēju, ka es to izdarīju. Un mammai uz māju vienmēr nāca žurnāls Ieva. Un otrajā, jā, ne? Tiešām. Un otrajā kursā es izdomāju, manā tētim tur bija kaut kāda paziņa. Un mēs sarunājam, ka es iešu tur praksē. Tieši žurnālā Ieva. Tieši tur un nekur citur. Beigās jau es aizēju, un ir tāds kolektīvs, kurš tā kā, jau ir tāds savs gadu gājums. Un mēs esam priecīgi par jaunu nomaiņu. Man bija tāds, labi, bet vai tu negribētu, piemēram, strādāt vēl kaut kur tā kā papildus? Nu, labi, es darīju vēl, piemēram, Santēlā vai rakstīju tur rakstiņas dažādas. Un papildus tam es uzrakstīju, nešaubos, 2 vai 3 rakstu žurnālā Ieva. Un tas man tāpat bija viss, ko es gribēju. Jā, es arī atceros, ka tev bija storijas publicētas kaut kādā sociālajā medijā, un es arī pamanīju Amizēnu, tam galvenais pirmais kurs. Nē, tas bija otrajā kursā. Otrajā. Jā, bet tāpat. Tā vienmēr būs, man liekas, man labākā praksa, kāda jebkad ir bijusi. Nu, praksa var būt, bet noteikti darba tirgus vēl varam paspēs iepriecināt. Un kaut kādu vēl? Nu, teorētiski tur varēja vispār tikt praksē no 3. kursa. Tur tā kā ņēma, bet tas jau tik no 2. bija tāds. Un tu turpini arī tur iet praksē, tā kā kaut kur citur? Pirmajā kursā es gāju šeit pat, pirms augstskolā Multmēra laboratorijā. Filmējām visādus video, es nešaubos to arī, kas par tagad tas man vairāk ir kā izvēles kurs. Nu jā, mums tā bija kā praksa. Tas arī bija, ka tu izmēģini dažādas audio formātus. Šogad vēl tāds, nevar saprast, kas tā praksa īsti būs, bet tā kā vairāk uz blogiem Facebookā. Un divus gadījumus atstāšu, dodoties ekskursijā ar turismu, filmēšu viņiem atskatu video. Jā, tas arī būs forši veselu nedēļu uz Igauniju. Jā, tas arī, man liekas, sadarbojies arī ar citām programmām, kas neaprobežojies tikai, kā mēs iepriekš minējām, par to, ka tu vispār iepazīsti visādus cilvēkus, visu kaut kur. Un tad, jā, tev ir iespēja, piemēram, tu pazīsti turismu studentu, viņš tev uzrunā par to, ka mums tur ir tas, un tad varbūt vēlēs braukt arī, un tā kā tas dot savu pienesumu tam visam, tu māki filmēt un fotografēt visas tās lietas, ko mēs mācāmies šeit. Un atkal tā praktiskā lieta reāli, kas ir. Jā, forši, ka tu vari 4 gadījumus dodot praksē, un 2 sadēļ, piemēram, kaut kam citam. Nu, tas kā tev nav jāiet vienā vietā, visi tie 6 gadījumus. Tas ir forši.
Jā, un Ieva, es tā putniņš pačukstēju 2 lietas par tevi. Kādas? Es domāju, ka tu vienu esi gaidījis, es domāju, ka otru tu neesi gaidījis. Es sākšu ar to, ko tu varētu gaidīt. Tā ir par improvizācijas teātri. Jo mēs gan vēl citās epizodēs parunāsim par vēl dažādām lietām, kas ir augstskolā bijušas vai arī ir, un kuras vienmēr ir iespēja atsākt, protams, jo par tā mēs parunāsim citu reizi, bet tieši par improvizācijas teātri, cik ilgi tu tur darbojies, un nezinu, varbūt arī pie reizes tu vari pateikt kādu aicinājumu topošiem studentiem, lai to, kas varbūt tagad mazliet noteikti arī pandēmijas dēļ, ir mazliet tā noplacis un visas tās aktivitātes dēļ. Nē, tu pilnās par... Es būtu rītīgi laimīga, ja visi atdzīvotās atkal pavacam. Bet varētu, jo maskas pasada. Jā, tad tagad... par to improvizācijas teātri esmu jau tur no 1. kursa. 1. kursā redzēju afišu, nāca piedalīs, jau no biedru uzņemšana. Un es vienkārši aizgāju. Aizgāju, pasties, kas vispār tur notiek. Es nezinu, man gribējās tāds, tas bija diezgan kluss cilvēks vispār sevi iekšā. Un es sapratu, man kaut kā vajag izkāpt ārā no sevis. Man vajag izkāpt, un es sapratu, ka šis varētu būt veids, kā es to varētu izdarīt. Un viss tās reizes, kad es tur centos piedalīties, centos būt, centos eksistēt, es sapratu, ka ar katru dienu gāja vien labāk. Tu to darīji, lai sevi izaicinātu? Jā, tikai un vienīgi, lai sevi izaicinātu. Un kā sākumā bija ļoti grūti vai ātri? Bija ļoti grūti. Tā kā tev izstāst, kas tev ir jādara, un tu stāvi un nesaproti, kā var domāt. Tā kā nedomājot teikt kaut ko, jo improvizācijas teātri, tas nav tā kā tev nav plāns. Tu uzdēji uz skatuves, tev pasaka vienu vārdu, tu esi skolotājs un uz priekšu dari to. Tā kā parasti es vienmēr visu izdomāju, pierakstu, sārakstu, un tad eju, piemēram, kaut ko saku. Bet tas tāpat kā īstenībā šeit. Jā. Tas pats līdzīgi īstenībā. Visus sitieni. Pandēmija sabojāja visu, teiksim, godīgi, jo viss viņš vienkārši nebija. Mēs centāmies attālināt kaut ko, mēs uzspēlējām tur kaut kādas spēles kādu vakaru vienkārši internetā, katrs savā galā, jā, bet tēlot improvizāciju kā tādu mēs nevarējām. Es gribēju teikt, jo izņemot spēlēm, jūs taču nebija tā, ka tur ar kaut kādām austiņām tur ekrānā priekšā. Mēs kaut ko mēģinājām. Vienkārši pavadījām to laiku kaut cik liederīgi, interesanti un pašiem bija jautri. Es arī zinu, varbūt tādi arī varu iespraust to, ka tu pati mēģināji ar mūsu kursa biedreni. Viktoriju mēs gājām kopā, jā. Ne jau uz turieni, jūs arī pašas mēģinājāt savu aerobiku vai kas tas tāds? Jā, mēs vismaz izmēģinājām, mēs sapratām, ka augstskolām kas tāds nenotiek saistībā ar sportu, tad mums bija tāds, Viktorijai radās ideja, ka varētu uztaisīt aerobiku, un tad mēs uztaisījām kaut kādas 5 nodarbības, bet pēc kaut kā nebija tā interese. Bet man liekas, ka vispār pie šī visa arī par to improvizācijas teātri, par to, ka tas tieši studenti, kas to visu dara. Jā, tas man liekas, ir tas, ko ir pat vērts uzsvērt, ka ir diezgan bieži iespēja ar savu ideju iet un to realizēt, vienkārši sarunājot. Tev vajag palielam tāda improvizācijas teātri un arī aerobikai, tev palielam vajag telpu. Un kaut kāds minimālais, labi, aerobikai tur vajag tātad, kur tu var atskaņot mūziku vai neskaņu. Tik daudz tev vajag. Un tas tas nav tikai par to, teiksim, par šiem abiem variantiem. Es arī atceros no sevis 1. kursā, man ļoti tuva ir mūzika. Es ar to vairs nenodarbojos jau vairākus gadus, bet es atceros, ka mēs runājam par to, cik forši būtu, ja būtu kaut kāds ansamblis, kaut vai mēs dziedam un kāds kaut ko spēlē un tādā stilā. Un mums tas īsti beigās, jo loģiski, ka pašam gribās uzreiz savā to kompāniju, lai es esmu kaut kādu cilvēku, bet beigās bija tā, ka 1. kurs, visās citas lietas, visu ķer, ko tu vienkārši redzi, un mēs pie mums tā ideja tikai noplaka, bet es zinu to, ka bija, ja tu aiziet pirms pie tās pašas augstskolas, pie attiecīgiem cilvēkiem, viņi arī mēģināja tev palīdzēt, lai tu varētu to savu ideju, teiksim, uzlikt. Jā, lai tas norisinātos. Un pēc būtības jau ejot pa šo te līniju, kas ir augstskola, bet tāda interesanta lieta, kā... Ādri, es gribēju pateikt, ka laba lieta tajā ir, ka pati galvenā doma, mēs tieši pagājušajā epizodē runājām ar Anni, un viņa izcēla, ka ir forši, ka studentiem šeit ir arī iespēja pašiem kaut ko iesākt un izveidot kājas to studentu telpu, un tieši jūs redz, kā izdarījāt savu veselu pat nodarbību, uz kuru cilvēku. Jā, un par to atbalstu, no kurienes nāk viens, ir tas, ka vienkārši studenti paši grib un ir kaut kādas personīgās intereses, bet vēl viena, man liekas, atbalstoša lieta ir pašpārvaldes studentu, kurā tu darbojies. Un,
Jā. Esmu strateģiskās komunikācijas virziena vadītāja. Jā, es varu nepalielīties, bet pateikt, ka es arī esmu bijusi pašpārvaldē. Un es gan tajos laikos, manos laikos nebija tāds virziens, kāds šobrīd ir. Manos laikos bija vienkārši komunikācijas virziena vadītāja, kas ietvēra mazāk to strateģisko komunikāciju, vairāk mēs vērsāmies tajā laikā tieši uz vienkārši komunikāciju ar studentiem un uz to, kas nošanās mūsu sociālajos mēdījos. Bet, tu vari ļoti neiedzināties par to, ko dara pašpārvalde, jo tam mums būs, teiksim, vairāk viena cita epizode tieši, kur par to mēs runāsim. Bet, par to savu motivāciju, vispār varbūt, kāpēc tu iesaisties pašpārvaldē un ko tev tas sniedz? Mans mērķis bija maksimāli izbaudīt studentu dzīvi. Es zinu, ka tā bija pandēmija, man viss bija apnicis, es dzīvoju mājās. Man likās, es taču mācos, kāpēc es neesmu tajā vidē, kur man būtu jābūt. Un, es sapratu, ka kaut kas augstskolā pietrūkst. Un, man personīgi pašai, lai es piepildītu, es esmu šeit, es vēlos būt šeit uz maksimālo. Un tāpēc ļoti daudz ko daru. Un, šis bija viens no veidiem, kā parādīt sevi labā gaisotnē. Un labi, ka sadalījās šie virzieni. Jo es nevarētu vizuālo paņemt. Un, tā kā man ir tikai strateģiskais, tieši tas e-pasts un tāds, tad vizuālais tas būtu par daudz. Tas būtu uzņēmusies pārāk daudz, teikt godīgi. Bet tāds bija arī viens no veidiem, kā izkāpt ārā no savas komforta zonas. Prezentēt sevi, visu biedru acīs un stāstīt par to, ko es daru un kāpēc man šeit ir jābūt. Un sanāk, tev tā arī bija tāda kā garša no lielās kūkas, jo vēlāk tu izlēmi iet par vispār gada studenti pieteikties. Jā, par gada studentu man pieteica. Es to nezināju, bet man pieteica un man bija tāds beigās kāpēc es vispār varu būt, es taču esmu valdē un tā. Bet labi, es esmu valdē. Tas nedrīkst būt? Nē, tur jau tas noteikums vispār ir tas, ka pirmkārt tu pats sev nepieteici. Kādam ir tevi jāpiesaka, tas ir viens. Un tas, ka tu esi valdē, neko nenozīmē. Tas, ka var, viss kārtībā. Tas arī plusiņš par to, ka tu esi valdē pa lielam. Tāpēc domāju, tas būtu dīvaini. Nesasniedzu pirmo vietu nekas. Esmu priecīga, ka es vispār biju. Ja tev kāds izvirzīt, tas ir diezgan jāizaugsmē tieši nākošā gada. Tā jau redzēs, kas notiks nākamā. Viens no mūsu potenciālajiem viesiem nākotnēs arī tieši, ja viņš, protams, būs uz epizodi. Viņš nebūs. Viņš tieši dabūja otro vietu un tad šogad tieši dabūja pirmo. Izaugsmes iespējas. Bet, mazliet, man liekas, atgriežoties jau pie tās pašpārvaldes. Tu kā jau minēji par tiem saviem ieguvumiem, tā kā parādīt sevi un ka tev pašai ir tas, ka tu vairāk iesaisties. Bet, man varbūt gribētu dzirdēt vairāk par tiem taviem uzdevumiem, vai ko tu kā tā strateģiskās komunikācijas virziena vadītāja dari? Vairāk e-pastu. Sūtu visiem studentiem e-pastus aktuālos, nezinu, tur aptaujas, dažādas darba piedāvājumus. Tad sanāk, ja es saņemu e-pastu no viesa valdes, es varu zināt, ka tu rakstīji. Tagad pievērsīšu lielāku uzmanību. Sūtīs tev pēc tam privāti kļūdas, man nepatīk. Jā, droši kā var sazināt. Tagad zināšu, ka drīkst izteikt kritiku. Atbildēt uzreiz uz to e-pastu, nevis privāti pat vairs rakstīt. Tas ir tas, kas man pienākas darīt, bet, protams, palīdz arī sporta virzienam. Tagad nāk grāmatu cīņas, tā kā palīdzu arī ar plānošanu un tādām mazām lietām. Tiksim mazām, bet tā pašā laikā komunicēju ar pilnīgi visiem balvas locekļiem, lai sasniegtu kaut ko un saprastu, kad ko sūtīt. Maz piebildu par grāmatiņām. Grāmatiņas ir lielākais sporta pasākums augstskolā, kurš, protams, katru pavasari cenšas norisināties. Zinām apstākļu dēļ iepriekšējos gados bija mazliet citādāk, jo tajā gadā, kad es biju pašpārvaldē un biju komunikācijas virziena vadītāja, man bija tā patīkamā sajūta, ka ir tajā vakarā, man liekas, ir jāsākās pirmajam tam posmam sporta spēļu un paziņo ārkārtas stāvoklī. Un es atceros, ka tas ir tas moments, kad es pati iemācījos. Es vairāk studēju žurnālistiku, komunikācija vairāk būtu, teiksim, tieši komunikācija, sabiedriskās attiecības. Es vairāk ar to nodarbojos tieši pašpārvaldē. Un es atceros, ka man bija tas moments, kad tu saproti, ka ir krīzes situācija un tā kā, ko tev darīt. Tev ir pēkšņi publiski jāizziņo tas, ka
nekas nenotiek. Un ka tu nezini, kas notiks, jo neviens vispār tajā laikā neko nezināja. Vienkārši zināja, ka ir ārkārtas stāvoklis, visi mēs esam mājās, nekas nevar notikt. Un tas bija, tas man kaut ko iemācīja arī tajā pašā pašpārvaldē. Vienkārši es pamēģināju īstenībā vērst to, kas man pārliecinās, ka man tiešām sabiedriskās attiecības nepatīk. Es to jau vienreiz praksē pārbaudīju, un tagad pārbaudīju vēl pašpārvaldē, ka sabiedriskās attiecības ir no, nebūs. Bet, jebkurā gadījumā stresa izturība tas ļoti tā kā. Vispār man liekas tā sadarbošanās, ka tu mācies sadarboties ar tik daudz dažādiem cilvēkiem. Vispār pat pašpārvalde par sevi. Un tu iepazīsti daudz cilvēkus. Plus arī laika organizēšanas process un līderība. Vismaz no šī sākuma arī es pats savu laiku sāku plānot vairāk. Tieši Latvijā? Ne tieši valdē, jā. Tiešām. Tas plānoju citiem, un es sapratu, ka tas ļoti vajag arī sev. Jā, tad man tomēr ir jo es biju lielā haosā, ļoti lielā haosā dzīvoju. Jo, tas ļoti ietekmē to, jo tu vairs neesi atkarīgs tikai no sevis, un tu vairs neiegās tikai sevi lielam. Un viens tas, ka tu pats dzīvo kaut kādā haosā, bet tajā momentā, ka tev jau ir savi pienākumi, kas tev ir jāizdara saistībā ar studijām, tev ir sava privātā dzīve, un tev plusā ir pienākums, teiksim, studentiem parādīt, tavā gadījumā sūtīt šos te e-pastus un laicīgi viņus nosūtīt un komunicēt tiem studentiem, un viss tas, ka tas liek prasīt. Es zinu, ka tajā laikā mēs plānotais visu laiku bija pilns, un es dažreiz sēdēju, un es domāju, tā kā, man bišķiņ bija dažreiz sajūta, kāpēc es to daru, vai nav pat traku, jo es arī kandidēju uz otro termiņu, man gan neievēlēja, bet es tajā momentā, ka man neievēlēja, man bija tāds tā kā, zini, labi, ka tā. Tā kā, man patikās, bija interesanti, bija forši piedzīvojums, bet man bija tāds tā kā, tā ir slodze, bet tā ir ļoti laba pieredze. Un man īstenībā pat, mēs atceros, ka mēs kursā vienmēr, vispār, pa kursu mēs vienmēr smējāmies, ka dažreiz ir šie jautājumi kursos, vispār pasākumos, ko tu ieguvi? Ko tu ieguvi no šī kursa, ko tu ieguvi no šī pasākuma? Un tad mēs vienmēr kursā smējāmies, es ieguvu pieredzi un daudz jaunas draugus. Un to pašu var teikt par to pašpārvaldi, jo tie cilvēki, ko es apzinos, ir tādi, kas ir jau tiešām palikuši tuvāki draugi, kurus noteikti iepriekš nebūtu nekad runājusi. Jā. Kursā tur arī nāk no dažādiem kursiem. Tas arī ir laba lietiņa, ko CV atkiksēt, ka bija valdē, ka zinās, ka tu jau esi bijusi ar atbildību un tagad, kā mums vispār ar laiku ietēt ir, cik mums vēl tur minūša? Es domāju, ka ir tas jau, mēs ejam uz to noslēgumu, un tad tev vēl ir laiks domāt par to, ko tu darīsi pēc absolvēšanas. Bet tu redzi kaut kādu to savu vīziju. Tā kā tu pabeigsi šo gadu, tad tu pabeigsi pēdējo gadu, labi, bakalaurs un prakses un vēl kas tik ne, un pēdējos studiju kursi, bet tas laiks paskriet, zini, es tev saku godīgi. Tas laiks pienāk, ka tev ir jāmeklē darbs, ka tu vairs nedzīvo Valmierā. Tas bet varbūt arī dzīvosi. Jā, bet to Valmieru, tas ir no manas pieredzes šobrīd saka, tas vienkārši tu aizbrauc prom no Valmieras un nebrauc tā. Reiz mēnesī, 2 reizes varbūt kā sanāk. Ciemos, jā, ierakstīt šo te sarunu skaisto. Arī, bet jā, tas tavs redzējums, kur tu sevi redzi? Tas ir ļoti jautājums. Tu nekur neredzi vēl? Jā, tas liekas garš laiks, bet īstenībā jā, tā būs viens kāpiens, un mēs esam ārā no augstskolas jau. Godīgi es neredzu sev vēl nekādā darbā, tādā oficiālā. Es sēdēšu birojā, strādāšu, mācīšos un viss notiksies. Bet pašlaik, kur es sevi neredzu, ir maģistrs. Tur es sevi nezinu. Starp citu, ļoti interesants fakts, ko es runāju ar arī vienu no vidusskolas absolventiem. Viņa pabeidza bakalauru, jau pirms vairākiem gadiem. Un viņa domāja, viss, nekad mūžā vairs nemācīšos. Jā, viņa aizgāja. Viņa tā kā, paiet tā vasara, jā, viss forši atpūšos. Un sāk iet uz rudens, un viņa man teica, ka tas tumšais laiks, un visam, un tā kā gribās kaut ko.
kaut ko gribās tā kā sevi izglītot, un tad kaut ko prasās. Nu, viņi paņēma maģistrijā, protams. Protams. Bet viņi teica, tā kā, ka vienkārši mēdz iestāties dzīvētas stāvos un domā, varētu vēl kaut ko padarīt. Nē, nu jā, var. Protams, vienmēr var kaut ko padarīt. Vai pagaidām tu pieņem, tad gribi Pagaidām vairāk es atpūsties vai kaut ko? Strādāt. Drusku. Nē, atpūsties tā kā no studiem, kādu varbūt gadu paņemt un tad, zini, paceļot vai kā kuram, kurš. Man jau liekas viss par garu. Tikai es esmu vienkārši kā vecāki, kā citi gājumi, tā teikt, jaunieši, kuriem tagad. Bet es jūtos vecāk un man jau liekas, ka es jau sen jau gribu gājis prom, es gribu kaut ko vispār, kāpēc es izdomāju mācīties. Dažbrīd ir vienkārši tādas domas galvā, bet es nezinu, es nestrādāšu oficiāli kā žurnālists, manuprāt, es neskriešu ar mikrofonu, kā visi to domā, ja? Bet es laikam vairāk paņemšu kaut kādu fotogrāfu, video. Bet, kaut ko tādu. Bet... Interesanti atvainojos, ka pārtraucu. Mēs tieši ar Anni pagājušajā epizodē runājām, ka ar žurnālistiku ir tas foršums tāds, ka tu kļūsti par universālo karēvi. Un, lai vienkārši nav tā, ka klausītājiem, zini tā, kā teica, skraidīt ar mikrofonu. Tas ir uzskats pirmais. Nu, jā, tāpēc mēs varam pateikt, ka tas ir arī daudz citas lietas, ko viņi dara. Ir gan rādio, gan televīzija, gan rakstīšana. Un kā es arī pagājušajā epizodē minēju, es pats tagad jau 3. kursā bez maz vai savu sapņā vietā. Jā, bet zini, kas ir, ko man liekas, ko es novērojos? Ņemot vērā, ka arī mums ir tikai 2 epizodes, kas ir veltīts tieši žurnālistikai, tāpēc mums ir maksimāli jāizpauž un jārunā un jāizstāv tā savas diplomas, kas mums rakstīsies diplomā. Bet par to, ka man mazliet ir sajūta, ka mēs tik ļoti daudz īstenībā runājam tieši par visu video formātu, visu tam līdzīgi, bet no vienas puses varbūt tieši tāpēc, ka tas ir ļoti interesanti. Jo es arī noteikti varētu piekrist tam, ka labi, man varbūt jau tas sapnis strādāt kaut kur ir kaut kāds video formāts, tas jau man ir no vidusskolas, un es neapzināti un tajā pašā laikā apzināti uz to arī gāju. Es varbūt šobrīd nestrādāju tieši saistībā ar konkrēti, teiksim, ar video materiālu, bet tajā pašā laikā es tam stāvu tik tuvu, kad es ikdienā redzu to visu un es ar to saskaros katru dienu. Un tas ir tā, ka loģiski, ka es varbūt pabeidzot augstskolu uzreiz neesmu iekšā tur savā sapnī, bet es esmu tam blakus, un tas jau ir ļoti labi, ka es savā vecumā, teiksim, manos 22 gados, es esmu jauna un esmu tikko, neesmu pabeigusi, bet cerams, ka pabeigšu augstskolu. Ka es esmu jau tik tuvu savam sapnim un ka tas nav varbūt tīri vairs tikai praksa, bet ka tas jau ir reāls darbs. Bet, tas māks 4. kurs ir pēdējais izšķirošais gads, kad mēs sameklējam praksi un saprotam, vai mēs tur paliekam strādāt, vai arī nē. Jo tagad ir tāds, visai praksi, ček, viss. Bet no otras puses tas ir tas laiks, kamēr tu tieši meklē un pārbaudi. Mēs tieši pagājušajā epizodē es arī noskaidroju jaunu lietu. Annie pateica, ka ir pat tāda iespēja vidusskolas augstskolā kā pēcstudiju prakse. Tā ka šī vēl nav pēdējā iespēja vai 4. kursā. Tur vēl var pamēģināt un tā. Vai paspēt izmēģināt visu, ko tu vari izmēģināt. Jāņem tāpēc, cik vien vari, kā tu teici pareizi. Tā, kas tur vēl? Tā kā mēs nonācām pie tā, ka tu vēl nekur sev neredzi. Bet varbūt tev ir kaut kas tas, ko tu vēlētos, ne jau, tā kā neviens jau nevar paredzēt savu nākotni, kas ir tas, ko tu gribētu. Tā kā man patīk ceļot, tad es vēl plānoju, vismaz savā galvā, savus sapņus, ka es paņemšu 1 gadu vēl sev brīvu, tā kā priekš sevis, lai es arī izkāptu no savas komfortzonas un dotos workaway. Workaway. Ir varbūt kādas vietas vai uz kuriem tieši mērķi? Maksimāli tālu. Tas tik treki. Nē, es vajadzētu. Kaut kā galvā iesācies Jaunzēlande, bet tas var būt jebkur. Tas var būt arī īsumā pa Eiropu. Kā uz siltajām zemēm kaut kur pasaulē. Pagājušajā epizodē mūs aizveda uz Nīderlandi. Tagad mēs braucam uz silto pusi nākotnē. Atceļosim visu pasauli ar šitām epizodēm. Kur mēs vairāk vai siltās zemes, vai Nīderlanda, vai Eiropa, labi, Ameriku mēs jau varam kādā momentā izspēlēt. Kāds varbūt būs izsapņojis sapni par Ameriku. Jā, Amerika jau bija jau arī mans sapnis. Es domāju, ir trāks. Es jau biju domājis, ir tāds vasarā var doties. Aha. Tur arī brīvprātīgais, nebrīvprātīgais darbs, dzīvo ģimenē un, piemēram, pieskat kādu bērnu vai visu vasaru, piemēram. Kaut kas tāds arī bija. Tur diezgan jāiegulda. Teikt, ka studijas arī ir foršas tajā ziņā, ka tieši vietās, kur vajag vīzu, kas būtu ārpus Eiropas Savienībām ar studijām, var tikt tajās vietās studiju nolūkos, kas ir arī iespēja kā
apskatīt citas vietas. Nē, labi, tās vispār arī, man liekas, ir tik daudz programmas, kas varbūt nav pat īstais, jo šobrīd tas ir mūsu augstskolās, jo tu studē augstskolā, bet ir programmas vienkārši, es zinu, ka ir ne tikai iespēja, ka tu brauc it kā strādāt, pirms to pašu Ameriku, bet tu vari braukt mācīties, vienkārši mācīties, un tas sevišķi ir aktuāli tad, ja tu studē jau, un ka tu vienkārši paņem to 1 gadu, aizbrauc mācīties citur. Tas nav Erasmus, tā ir kaut kāda cita programma, es šobrīd nevaru pateikt, kā to sauc, bet to var mierīgi atrast. Kaut kas ir Baltijas valstīm saistīts un ar Ameriku. Googlējot noteikti var arī atrast to. Vispār pateikt, ka studējot, tur ir tik daudz iespējas. Jā. Labi, visi jau nelas tos ēpastus. Bet kurš ēpasts, kurš sanāk manā ēpastu sistēmā, ir diezgan svarīgs. Un es ķeru visu. Es tiešām ķeru visu, ko es varu noķert. Un, protams, ir tāds jau plānotājs ir pilns un tāds, kur lai to vēl iebāž. Bet tāpēc arī, piemēram, es augstskolā esmu arī viena no cilvēkiem, kas popularizē augstskolu. Vijā vēstnieks. Ļoti, ļoti aktīvi nodarbojas to. Un tas vienkārši, tas arī prasa laiku. Un tu vēl gribi kaut ko klāt, vēl kaut ko. Un tad arī piedalīšos zinātniskajā konferencē vidus augstskolā. Tā kā, es nezinu... Ko tu nedari? Jā, es tiešām nezinu, ko es nedaru. Es gribēju arī pateikt, uzsvert, es piekrītu par to, ka tomēr ēpasti ir arī svarīgi un tiešām pat neskatoties uz projektiem vai lietām, ko tu vari darīt, tur bieži arī nāk kaut kādi atbalsti studentiem. Un tā tieši nesen es skatījos mana aktuāla tēma. Tur bija par brillēm piedāvājums, kas tagad ļoti interesē. Tāpēc, ja tu nepievērst uzmanību un patītu, tu vari 55 eiro par brillēm. Tas ir amizanti. Tiešām tas, kādas tur ir. Es pat redzēju, tagad arī ir iespēja saņemt arī par maksu naudu un rakstīt transkriptus. Es domāju, uz to arī pieteikšos. Vienkārši ņem visu pēc kā. Visu laiku jau ir tās iespējas un par tiem ēpastiem, jo man liekas arī, ka ir tā... Es gan, labi, vienmēr jau ir katram tas savs burbulis un tam līdzīgi, kurā mēs dzīvojam. Un man gribētos teikt, ka tie cilvēki, kur kā man pārsvarā apkārt dzīvo, tad viņi lasa visu. Tā kā viss ir kā kārtībā. Un viņi arī vienmēr visu zināja, kad es biju tajā pašā pašpārvaldē, viņi tomēr bija izlasījuši to visu, man nevajadzēja speciāli atgādināt. Bet es pieņemu, ka tiešām ir, kur vispār ēpastus neskatās, kuriem varbūt, es nezinu, kāpēc, kā tu vari studēt, ja nesties ēpastu? Jā, viņi daudz ignorē. Labi, tad ar to arī mēs liksim beigu noti uz šīs otrās epizodes mūsu podkāstā mazliet nenopietni. Un kā jau vienmēr, kā jau otro reizi. Bet pasties, cik ātri es jau pieradu. Tātad mūsu galvenais sponsors Valmiera mūža un jau pēc tradīcijām dosim dāvanu arī otrajai viesnē. Paldies! Paldies par to, ka atnāci uz mūsu podcastu. Un mazā piebilde, ja tu nākamgad sāksi studēt, tu vēl jau varēsi satikt. Un arī kas par to varēs satikt. Tas ir, ja tu redzēsi šos cilvēkus un skaties šo video formātā, tad varēsi... Zināsiet, pie kuriem nāk prasīt jautājumus par Valmieru. Es pats arī reizi biju iebraucies. Palīdzēsim viens otram. Visu labu!